Man ir liels gods stāvēt šeit un runāt par filmu, kuru vispirms ir jāredz un tad par to jārunā. Es domāju, ka lielākā daļa no jums filmu ir redzējusi, varbūt pat vairākas reizes, bet pieņemu, ka šeit ir arī cilvēki, kuri filmu skatīsies pirmo reizi. Tādēļ es teikšu patiešām dažas lietas, kuras būtu jāņem vērā filmu skatoties. Jo, kā izrādās, daudz jauni cilvēki šo laiku neuztver. Vai nu tas ir vēstures zināšanu trūkuma dēļ, vai kādu citu iemeslu labi. To mēs nemēģināsim uzminēt, un tāpēc, ka katram arī tie varētu būt citādi. Bet sāksim ar to, ka filmai tiešām ir bijuši trīs nosaukumi. Pirmais, tad, kad Viktors Lorenss rakstīja filmu scenāriju, bija Dzimtene piedod. Dzimtene piedod ar tādu pašu nosaukumu Vizem Belševics uzrakstīja dzejoli, kuru jūs arī dzirdēsiet filmas laikā. Pēc tam vētīja, lika uzlabot, ieteica un teica tā, tas dzimtenes jēdziens tāds neskaidrs, varbūt, ka vajadzētu mainīt nosaukumu. Kam piedot, par ko piedot un labāk neatstāsim šeit tādus divdomīgus vai pat ar trīs nozīmēm jautājumus. Tādēļ pieņēma nākamo nosaukumu un tas bija tas nosaukums, kur redzat jūs arī šodien uz ekrāna, Akmens un šķembas. Bet ar to arī nebija gana. Padomju laikā šo filmu rādīja ar nosaukumu Es visu atceros Richard. Tātad, kas ir šī filma? Filma ir filmas veidotāju radošās grupas, scenārija autora Viktora Lorenza, režisora Rolanda Kalniņa, mākslinieka Gunāra Baloža un operātora Mika Zvirbuļa stāsts par Latvijas vēsturi un par toreiz 50. un 60. gados marginālu tēmu Latviešu leģions un leģionāri. Tātad, kas notika un kad? Jāņem vērā, protams, ka filma nav tapusi šodien. Un ceru, ka skatītāji ir gatavi skatīties filmu, kura ir veidota pēc citiem principiem. Tātad, 65 gadus atpakaļ Viktoram Lorencam radās ideja par filmu. 55 gadus atpakaļ Rolands Kalniņš sāka uzņemt filmu. Pirms 53 gadiem 24 dienas padomi Latvijā demonstrēja filmu Es visu atceros Richard. Un pirms 28 gadiem līdz skatītājiem nonāca autora sākotnējās ieceras Akmens un šķembas mūsdienu versija, kuru vēlreiz un vēlreiz uzlabot jūs redzēsiet arī šodien. Tā kā zālē es redzu arī daudz jaunus cilvēkus, tad teikšu dažas lietas, kuras tik tiešām ir jāsaka. Iedomājieties, ir 1955. Gads. Tas ir brīdis, kad Viktoram Lorencam radās ideja par filmu scenāriju. Brīvības iela ir Ļeņina iela. Brīvības ielas Ļeņina ielas vidū stāv Ļeņina piemineklis. Sveicinot visus mūsu. Brīvības piemineklis, paldies Dievam, nav nojaukts, bet ap to kursē trolejbusi un līdz ar to no lejas skatoties, tas tiešām caur trolejbus vadiem izskatās kā caur restēm. Bērniem ir oktobrā nozīmītas, pionieru kaklauti, pēc tam komjoniešu nozīmītas. Uz vēlēšanām iet nevis izteikt savu gribu, bet iemest aploksni. Ir laiks, kurā ir citi, pilnīgi citi principi. Un tas ir laiks, kurā ir tēmas, par kurām nerunā. Leģionāri ir viena no šīm tēmām. Bet jāņem vērā arī tas,
ka mēs šeit runājam par kino. Un kino padomju laikā bija propagandas instruments. Tātad skatīsimies, ir divas diezgan nesavienojamas lietas. Kino padomju propagandas instruments un filma par leģionāriem. Kā tas varēja notikt, mēģināšu mazliet ieskicēt. Tātad ir 1955. Gads. Viktors Lorenss mācās Maskavā, Valsts kinematogrāfijas institūtā. Un viņš noskatās filmu, vācu trofeju filmu Kto vinovat, kurā it kā pilnīgi vainīgs cilvēks, bet filmas gaitā šķetinot notikumus, parāda viņa nevainību. Un tad viņam šķiet, kāpēc šādā veidā nevarētu izstāstīt šīs te noklucētās Latvijas vēstures labas puses. Nu, paņemt tādu patiešām negatīvu tēlu, kas ir bagāta namsaimnieka dēls. Viņš ir leģionārs, viņš saņem dzelzs krustu. Un pēc tam rādīt, ka ne viss ir tā, kā sākumā tas izskatās. Scenāriju novērtē labi. Iekļauju pat almanahā Tvorčestva Maladih. Un tur ir piezīme, ka filma ir Rīgas kinostudijas gada plānā. Patiešām tas tā arī notiek, un 1957. Gadā Viktors Lorenss sāk pamatīgi strādāt ar scenāriju, jo pirmo scenāriju variantu lūdz mainīt un uzlabot. Viņš to arī dara, viņš brauc uz Ļeņingradu konsultēties, īpaši par kara ainām. Un, bet 1957. Gada beigās viņam paziņo, ka nē, scenārijam īsti nav pareizs ideoloģiskais skanējums, tāpēc pārtrauksim darbu pie tā. Nu, tā tas arī notiek. Tā tas arī notiek, bet 1964. Gadā viss sāk šeit Latvijā, Latvijas padomu sociālistiskajā republikā. Centrālās komitejas vadība kinostudijai saka, ka vajadzētu vienu ļoti tādu nopietnu darbu, ar kuru mēs varētu parādīt. Ko te nu mēs esam šajos 25 gados izdarījuši. Viktors Lorenss saka, ka viņam ir viens spēcīgs scenārijs, kas arī ir Maskavā kādreiz labi novērtēts, publicēts almanahā Tvorčestva Maladih. Un tā vārds pa vārdam kaut kādā veidā pilnīgi, es teiktu, lasot visu šos filmas veidošanas materiālus, tik un tā vēl līdz šim brīdim, es īsti nesaprotu, kā šī tēma tomēr nokļuva tajā pozīcijā, ka par leģionāriem var uztaisīt, ļauj uztaisīt spēcīgu filmu. Bet, protams, ka tā bija Viktora Lorenssa spēja pārliecināt un spēja pastāstīt to, ka šis ir jāredz šādi vai, nē, šeit nav domāts tādi, bet ir domāts pilnīgi citādi. Galvenā varoņa Jāņa tēls arī ir viens no tiem, ar kuru spēlējās, jo Jānis ir karā. Tad, kad cilvēks ir karā, nu, viņam ir daudzas un dažādas domas, bet divas no galvenajām ir palikt dzīvam un atgriezties mājās. Atgriezties mājās, nevis ieaugt padomju sabiedrībā. Tātad filmas, atvainojos, kaut kas tur notika skaņa. Tātad filma ir stāsts par trīs draugiem. Jānis vidējā attēlā, Zigis pirmajā un Ričards, abi divi ar Jāni redzami, pēdējā. Viņus visus iesauc Latviešu leģionā, bet viņu liktenis veidojās ļoti atšķirīgi. Vispirms jau Ričards, glābjot
draugu Zigi, piesakās it kā bravūrīgi. Piesakās izpildīt nāves sodu gūstekņam sarkanarmietim. Tie, kas ir bijuši karā, droši vien zina, ka kas notiek ar cilvēkiem, kuri nepilda pavēles. Zigis, mēģinot pāriet frontes otrā pusē, iet bojā. Jānis kara beigās dezertē, viņš atgriežas Rīgā, dzīvo pēc tam padomi Latvijā, strādā un veido savu dzīvi, es teiktu, ļoti klusināt. Bet filma ir, filma stāsta par trīs dažādiem laikiem. Pirms kara, karš un 20 gadi pēc kara. 20 gadus pēc kara Latvijā atgriežas Ričards, viņš neatgriežas. Viņš ierodas Ričards un viņš ir spieks. Vairākas nestāstīšu, jūs redzēsiet filmā, bet tas, kas būtu jāzina pirms filmas, ir sevišķi tiem, kuri nezina, ko nozīmē padomi laiks, ir tas, ka šo filmu vajadzētu skatīties tādos divos līmeņos. Viens ir cilvēki, otrs ir režīms, vara. Tātad šo cilvēku pusi pārstāvi filmas veidotāji ar savu nostāju, ar savu vēlmi, cilvēcīgu vēlmi izstāstīt savu stāstu. Bet otrā pusē arī ir cilvēki, bet viņi tajā brīdī, kad viņi mēģina pretoties šim filmas stāstam, ir funkcionāri. Tātad, ja satiktos kāds, kurš filmu ir pret filmu, kādā citā situācijā ar filmas veidotājiem, varbūt, ka viņš teikt, jā, es to visu saprotu, bet viņa amats viņam uzliek pienākumus un viņš ir pret filmu. Tātad, pats filmas uzņemšanas sākums ir 1965. Gads. Viss tūlītās notiks ir bijušas aktiera proves un izvēlēti aktieri. Laikrakstā padomju jaunatne ir pavisam neliels rakstiņš. Pavisam neliels rakstiņš, bet rakstiņam klāt ir fotogrāfijas. Un kā jūs redzat, daži ir tērpti, ne padomju armijas formās. Un tieši šis nelielais rakstiņš radīja tādu nepatīkamu situāciju, ka pašā filmēšanas sākumā kinostudijā ieradās valsts drošības komitejas priekšsēdētājs Vēvers. Un aicināju uz sarunu gan scenārija autoru Viktoru Lorencu, gan režisoru Rolandu Kalniņu, bet Rolands Kalniņš saka, ka viņš, protams, nav īstais sarunu biedrs šādās sarunās. Ja Viktors Lorencs mācēja pagriezt notikumus vajadzīgā virzienā vai arī pastāstīt to, kas nemaz tā nav pareizajā skanējumā, tad Rolands Kalniņš teica, ka es mācēju pateikt strupi jā vai nē, un, protams, ka es nebiju šāds sarunu vedējs. Lai gan pēc sarunas arī it kā nekas nemainījās, bet kinostudijas direktors Koreļ Kēvičs kaut kādā veidā bija saņēmis atļauju, ka var turpināt filmēt. Nu, tad sākās diezgan intensīvs darbs,
Bet nepārtraukti bija jāapstiprina. Jāapstiprina nofilmētās ainas, jāskatās, vai tur vajadzētu kaut ko mainīt, labot, bet filmu uzņēma, darbs ar filmu notika. Bet, protams, ka bija daudz cilvēki, kuri teica, ka nu šī tēma nav tāda, par kuru vajadzētu uzņemt filmu. Tā. Nu jā. Viens no tiem cilvēkiem bija kara komisārs Ivans Čaša, kurš teica, skatieties, tas ir ļoti zīmīgi, viņš teica, es ticu katrām filmas vārdām. Tāda filma nevar iznākt uz ekrāna. Un tur jau ir tas paradoks, ka filma ir tik patiesa, ka to nedrīkst rādīt padomi Latvijā. Vairākās apspriedēs bija arī tādi izteikumi, ka filmu varētu rādīt ārzemēs un varētu rādīt kaut kur citur, bet šeit Latvijā to tiešām nevar darīt. Nu, kādēļ? Tādēļ, ka pat nepasakot neko lieku, tie cilvēki, kuri ir piedzīvojuši karu un bijuši saistībā ar to, viņi izlasa visu to vēstījumu, kuru grib vēstīt filmas veidotāji. Un filmas veidotājiem pārmet to, ka viņi grib attaisnot leģionārus. Jā, tas patiešām tā arī ir, bet jau pašā sākumā, kā es teicu, Viktors Lorenss, tā ir tā pamata doma, kāpēc Viktors Lorenss vispār raksta šo scenāriju, tāpēc, ka viņš grib pateikt, ka nevar teikt, nē, leģions, tas ir kaut kas tāds tikai un vienīgi ienaidnieki. Jo galu galā jāņem vērā tas, ka filmu veido padomju Latvijā. Un tātad padomju Latvija ir padomjas savienības sastāvdaļa. Un otrais pasaules karš padomju savienībā bija lielais tēvijas karš. Un karā, protams, ir mūsējie un ienaidnieki. Un leģionāri, protams, ir ienaidnieki. Bet filmu ar ļoti, ļoti garu apstiprināšanas procesu, ar beigās arī ar ļoti daudziem labojumiem, saskaitīju tos pēdējos bija 24 vienā piegājienā, kurus pieprasīja mainīt filmas sākumu, lai varētu pareizi ievirzīt skatītāju, pieprasīja mainīt Vizmas Belševicas dzejoli, to aizstāja ar Griguļa līriku, pieprasīja nomainīt dziesmas zilā lakatiņa vietā, bija, manuprāt, zelta cauna. Un vēl visādas dažādas lietas, vietām komiskas, bet filmas veidotāji pieņēma lēmumu, ka jā, kompromiss ir nepieciešams, jo mums ir svarīgi, lai filma sasniegtu skatītāju. Protams, ir vairākas epizodes, ka šķiet, ka filma nekad neiznāks uz ekrāniem. Viena no tām ir pēkšņi ir pavēle pārtraukt filmas ražošanu, pat sevišķi nepaskaidrojot to. Bet tā kā Maskavā filmai bija atbalstītāji, tad Maskava pieņēma lēmumu šo pavēli atcelt. Un tad vairs Latvijā nebija nevienam iemeslu vēlreiz apšaubīt Maskavas lēmumu, un filmu vajadzēja izrādīt uz ekrāniem. Kā jau teicu, tas notika tikai 24 dienas, un nerādīja galvenajos kinoteātros, mēģināja tādus normālus kinoteātrus, teātros rādīt, bet citur padomu savienībā filmu rādīja bez
ierobežojumiem. Jums ir tagad iespēja noskatīties filmu. Ja nav kaut kas saprotams, nekautrējieties. Pēc filmas jūs varēsiet uzdot jautājumus režisoram Rolandam Kalniņam un operatoram Mikam Zvirbulim. Viņi jums pateiks tā kā ir. Tā kā novēlu jums pārdomas raisošu skatīšanos un vēl ir dažas lietas. Ja patiešām kāds vairs nevar izsakot sižetam, tad vienmēr atcerieties, Rolanda Kalniņa filmās vienmēr ir izskatīgi cilvēki. Un tādēļ vien ir vērts skatīties šīs filmas. Tā tas ir. Un ir vēl viena lieta, par kuru es iesaku padomāt. Tā ir izvēle. Divas reizes šajā filmā jūs redzēsiet šo kadru. Divas reizes noteikti. Un tas ir pagrieziena punkts viņu visu dzīvēs. Jo mēs tikai varam minēt, kas būtu noticis, ja Ričards tomēr nebūtu teicis, es to izdarīšu. Kas būtu noticis ar Zigi? Jā, Ričards to nebūtu izdarījis, viņš nebūtu īpaši ievērots no komandiera puses. Viņa liktenis būtu citādāks, bet to mēs varam tikai minēt. Tajā mirklī, kad viņš nošāva sarkanarmieti, tajā mirklī mainījās dzīves. Tas ir izvēles. Jauka skatīšanos. Paldies!